Bērniem un jauniešiem ar invaliditāti Latvijā nav plašu iespēju piedalīties dažādās sporta aktivitātēs. Liepājā svētdien notika svētki, kuru mērķis bija popularizēt dažādus par sporta veidus. Tas ir mūsu sapnis, lai katra vairāk vai mazāk liela pilsēta būs pulciņš bērniem ar invaliditāti, kur viņi var atnākt un pamēģināt dažādus sporta veidus. Šeit ir vispār tā sporta infrastruktūra ir ļoti attīstīta, mums ļoti patīk. Tā kā visas iespējas ir nodrošinātas, vajag tikai iet un sportot. Liepājā šobrīd cilvēkiem ar invaliditāti ir iespēja regulāri nodarboties ar galda tenisu, kā arī apmeklēt slidošanas nodarbības. Pasākumā, kas notika Liepājas Olimpiskā centrā, cilvēkiem ar invaliditāti bija iespēja iepazīties ar 10 sporta veidiem. Šiem sporta svētkiem bija pieteikušies vairāk nekā 40 dalībnieku. Parādījās šitāds piedāvājums, ka tādas sporta spēles nebūs pilsētā, un tad izdomājām atbraukt un paskatīties, ko Klīšals var izdarīt. Vēlmi, ja viņam ik pa laikam uznāk kaut ko tagad padarīt. Kurš sporta veids jums labāk patīk? Lopu šaušana. Jā, un tu pats gribēti to nedarīt? Jā. Es spēlēju basketbolu, badmintonu, galda tenisu, metu apaļus uz konusiem, bet tagad gribu mēģināt šaut ar loku. Atzinīgi šādu iniciatīvu vērtē mediķe, kura bērnu veselības problēmas risina gan darbā, gan arī mājās. Viņas meita brīvo laiku pavada, nodarbojoties ar jāšanas sportu. Šie bērni pamatā cieši no tā, ka viņi nekad nespēja būt tik labi kā vienaudži fiziskās aktivitātes. Viņi ļoti cenšas, viņi cenšas varbūt vairāk nekā tipiskie bērni, bet viņi vienmēr ir pēdējie. Sanāk tā, ka teiksim, bērnam ir ir veselības traucējumi, kas nav varbūt ļoti izteikti, bet tomēr ir. Bieži vien viņš netiek uz parasto sportu, jo tur viņš nevelk. Un rehabilitācija vienu, cik ilgi var, viņam ir jāsāk dzīvot. Pasākums Liepājā notika ar pašvaldības atbalstu, un vietvara esot gatava nodrošināt arī regulāras sporta nodarbības. Ja vien būs, kas tās apmeklē? Būs kaut kas, ko pašvaldības spēs uzņemties, piemēram, varbūt infrastruktūras jautājums, jeb zāli, telpu, tad mums jārisina vēl treneri jautājums, jārisina aprīkojuma jautājums, bet es domāju, ka tā būs tāda veselīga kombinācija ar pašvaldības resursu, valsts resursu un visdrīzāk arī privātie sponsori, uzņēmumi labprāt iesaistīsies šajā kustībā. Labklājības ministrijas informācija liecina, ka Latvijā kopumā šobrīd reģistrēti 202340 personu ar invaliditāti. Argots Pakalns, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.